Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā vēl vairākas iedzīvotāja grupas varēs saņemt nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Lēmumu par to šodien apstiprināja Rīgas doma. Domas sēdē apstiprinātais noteikuma projekts paredz papildus līdzšinējiem atvieglojumu saņēmējiem nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Turpmāk varēs saņemt arī par zemi, uz kuras tiek celta jauna daudzdzīvokļu, biroju vai ražošanas ēka par jaunus celtām, individuālām gandrīz nulles enerģijas ēkām. Par ēkām, kas uzceltas prioritāro investīciju. Projektos. Nodokļu atlaides par saviem īpašumiem varēs saņemt arī Černobiļas avārijā cietušo vai tās sēku likvidātori, kā arī tad, ja nekustamo īpašumu izmanto organizācija, kas sadarbības līgumā ar domi sniedz rīdzniekiem kādus pakalpojumus. Vienlaiks tiek mainīt pietiekšanās kā tipšu atvieglojumu saņemšanai, kā arī ieviest atskaitīšanās sistēmu par konkrētā īpašuma reālo izmantošanu taksācijas gadā. Papildus tiek ieviest jaunas priekšnoteikumus atvieglojumu saņemšanai fiziskām personām, proti līdz taksācijas gada 1. Janvārim nodokļu maksātājiem pēc tā pilnvarotajai personai jābūt reģistrējušam oficiālo elektronisko adresi. Jaunā kārtība vēl jāapstiprina vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Atsevišķas normas stāsies spēkā no 2023. gada.